Lielas Lietuvas un ilgstoša nerūpēšanās par lietus, ūdens un meliorācijas sistēmām Jūrmalā radīja vēl nebijušus plūdus, sabojāti īpašumi un miljonos mērāmi zaudējumi, tostarp pašai pašvaldībai. Taču vairākās Jūrmalas apkaimēs gan pavasarūdeņi, gan stiprāks lietus arī līdz tam bija apludinājuši īpašumus. Kopš lielajām Lietuvām pagājušas jau 10 dienas, taču Jūrmalā aizvien daudz viet turas ūdens, kā piemēram šeit Asaros bērnu rotaļlaukumiņā aizvien redzam pamatīgi dīķi. Un vietējie saka, ka tā mēdzot būt nevienu reizi vien, taču pēdējos gados neviens nav šeit apkaimē ne padziļinājis grāvis, ne racis jaunus, lai laukumiņš neaplūstu. Arī mazliet tuvāk jūras pusei dārzos aizvien redzams ūdens, bet māju pagalmos vēl darbojas ūdens sūkņi. Netālu no Asaru stacijas otrpus dzelzceļam Lielo Lietuvu laikā Ērnas ielā ūdens skalojās līdz ceļgaliem un bija tuvu māju sliekšņiem. Lai savāktu lietus ūdeni gar ielas malu, būtu jābūt grāvim tāpat kā atsevišķās vietās starp īpašumiem. Šitais bija pilns? Tad šitas viss bija pilns, noplūda arī visa tā augša, pat augša noplūda. Neskatoties uz to, ka grāvs... Jā. Bet te visur starp šiem teritorijām jābūt. Ir agrāk bijuši grāvi, tagad ir tikai daļa no tiem. Tagad daļa. Taču grāvi te ir, te nav un arī aizstāti ar pārliek mazām caurulēm. Vēlāk kartēs redzam, ka blakus īpašumā grāvi vietā ir caurtaka, kas nemaz nav savienota ar grāvi. Savukārt caurule zem pašvaldības ceļa ir iebrukusi un ūdeni tikpat kā cauri nelaiž. Es pat nezinu, kur viņš atdurās. Šādu vietu Jūrmalā ir daudz. Kartes zīmējumā gan šie, gan līdzīgi grāvi apkaimē savienoti ar lielāku notaku, kam tālāk ūdens jāizved līdz jūrai. Taču arī šis ceļš uz jūru bijis pilnībā vai daļai nosprostots. Vai varos uz vienu no izejām pat uzbūvēta māja, apgalvo domē. Tos grāvis, ja būs nepieciešams, mēs atjaunosim. Un tad jau skatīsimies, kur tas sētas parādījušas, vai viņas ir saskaņotas, un vispār kāda, mēs attīsim filmu atpakaļ. Līdz sākotnēji stāvokli, ka rekrutē bija grāvis, un pēkšņi parādījās kaut kāda sēta. Augusta 2. Nedēļā pašvaldības uzdevumā maina caurteci zem Kāpu ielas pie Kanālu ielas. Strādnieki saka, tā nav laidusi cauri ūdeni. Šī bija viena no visvairāk aplūdušajām apkaimēm Jūrmalā. Lietus notaku ūdeņu izlaidi jūrā pie Asaru kapiem paplašināja pārokot Kāpu, kad visa apkaime jau bija aplūdusi. Taču par to, ka šai vietā ir problēma, pašvaldība zināja jau iepriekš, jo bija saņemtas sūdzības. Jūnija vidū apkaimi apsekoja, bet nekādus darbus neuzsāka. Arī gatavojoties solītajai vēja un lietu stihijai, pašvaldība nolēma novākt pludmales aprīkojumu, bet ūdeņu ceļus uz jūru nepārbaudīja. Ja Jūrmala būtu darījusi savu darbu, varbūt tās sekas nebūtu tik lielas. Jūrmala darīja savu darbu. Bet mēs neesam pasūtījuši šādu stihiju. Jūrmalā lietus ūdens sistēmas, tā skaitā meliorācijas grāvi, kopš 2023. gada janvāra ir Jūrmalas domes pārziņā, bet iepriekš tās uzturēja pašvaldības uzņēmums Jūrmalas ūdens. Tie bija 4 cilvēki tādi, kas tiešām dienu dienā no rīta līdz vakaram rūpējās par šiem tīkliem. Tīrīja, pļāva, reiz mēnesī apgāja. Teiksim, piekrasti iztīrīja visas iztekas, tad, kad bija lieli vētras, liels vētras, liels lietas gāzes, tad attiecīgi viņi reaģēja nekavēties, brauca tīrīja. Kopš tā laika Jūrmalas lietus, ūdens un meliorācijas sistēmas jau ilgāku laiku palikušas novārtā. Jūrmalas doma nepārņēma Jūrmalas ūdens darbiniekus, kas veica ikdienas uzturēšanu, bet savu resursu domei tam tikpat kā nebija. Jaunizveidotajā nodaļā no 8 štata vietām aizpildīta viena puse, bet no tiem meliorācijas inženieris ir tikai viens. Vispirms jāsāk ar to, ko mēs plānojam, ko mēs darām, lai mēs plānotu, ko mēs darām, jāsaprotās par šā situāciju. Un tad, kad ir reāli izpildes darbi, tad šobrīd mums ir viens speciālis. Arī ārpakalpojuma nav bijis. Pašas akūtākās problēmas ir izsinātas, izmantojot līgumus, kas noslēgt saistībā ar ceļu uzturēšanu. Dažādiem darbiem pērni iztērēti tikai 14 000 eiro, lai gan budžetā ieliktā summa bija ap 400 000. Tāda pati arī ieplānota šogad. Meliorācijas iztekām jūrā pēdējā plānveida pārbauda bijusi šogad februārī. Viss tiekot apsakots atbilstoši normatīviem, apgalvo Jūrmalas domē.
desmitiem kilometru visu to komunikāciju, kā to visu var divreiz gada pilnībā apsekot. Mēs apsekojam maģistrāls grāvis, un ja mazajos, mazāk svarīgajos grāvis ir problēmas, tad mēs attiecīgi arī apsekojam un skatāmies, vai vajag tur kaut ko izdarīt. Neorācijas meklācijas noteikumos ir nosacījums, ka pēc jebkuriem paliem, plūdiem, lietus gāzēm viņas ir jāapseko, jo ūdens notiekās var iejot dažādāki peldošu priekšmeti. Tikai mājā gandrīz pusotru gadu pēc infrastruktūras pārņemšanas noslēgts pirmais ārpakalpojuma līgums ar SIA Liktenis par avārijas darbiem meliorācijas infrastruktūrā. Jūlija vidū slēgts līgums ar SIA Lautus par sistēmu inspekciju un skalošanu, vēl plānoti līgumi gan par lietus ūdens sistēmu ikdienas uzturēšanu un sūkņu staciju uzturēšanu. De facto zināms, ka visvairāk aplūdušo Valteru, Melužu un Asaru rajoniem jau 2013. Gadā bija izstrādāts meliorācijas tīklu rekonstrukcijas projekts, taču šiem darbiem Jūrmala naudu nav iedevusi. Kādēļ domē nekad neatradās tam resursi un vēlme, lai to izdarītu? Primāri domē ir jānodrošina arī izglītība, un izglītība ir tas, tā sfēra, kur ir lielākā tātad, nodokļu budžeta daļa. Ir sociālie jautājumi, un visam domēju nauda nepietiek. Aizvien intensīvāka zaļo zonu aizbūvēšana nozīmē arī to, ka samazinās laukumi, kas aiztur ūdeni un agrākie risinājumi, tagad var būt neefektīvi. Pirmais plāns, protams, preventīvs, mums ir iztīrīt viss izlaides, pārliecinātas, ka mēs pie varam būt pārbūsim šogad, viņus pārbūvēt citā tipā. Ja nevis pašu plūsmu kā upīti, bet, teiksim, jau nostiprinām dzelzbetonu konstrukcijām, lai attiecīgi varētu jau padzināt un nodrošināt pret to, lai malas nebrūk iekšā un nepasamazinātu caurplūdu. Jūrmalas doma tagad domāšot, ko iesākt ar privāti īpašnieku pārveidotajiem vai aizaudzētajiem grāvjiem, bet sodīt gan pagaidām nevienu nesola.